Liepājas māsas fórums pirms 10 gadiem sākās šeit, Romas dārzā. Kā festivāls turpināsies un kā tālāk būt mums pašiem šajā satrauktajā laikā? Ar šī gada izvēlēto moto pēcticība 7 dažādos mūzikas, vizuālās mākslas un laikmetīgās dejas notikumos aicināsim apstāties, ieklausīties sevī un pasaulē un padomāt, kā tālāk būt. 10 gadus programmu atklāsim ar vizuālās mākslas izstādi izaugsmes stāsti, kas atspoguļo ne tikai sevi stipendijas glezniecībā laureāta radošo veikumu, bet arī mudina pārdomāt un pētīt dažādus veidus, kā māksla var komunicēt par mūsu nevienkāršo pasauli. Krista Auzinieka monoopera Apzināšanās senajā pāli valodā dziedāts librets par apzināšanās ceļu. Koncertzāls lielo zāli piepildīs ar pārpasaulīgu, visu maņu krāšņu valdību. Tam sekos festivāla atklāšanas ballīte, kas vienmēr ir unikāla un neaizmirstam pieredze apmeklētājiem. Šogad koncertzāles spoguļzālē daudzpusīgās mākslinieces Evija Vēbere un Elīna Silova veidos nepieradinātus skaņu dizainus, elektronikas radītus sulīgus deju ritmus un atmosfēru, kurā justies brīvi sarunām un dejām. Ikdienas liepainieki dodas iegādāties svaigu pārtiku Liepājas Pētertirgū. Festivāla laikā mūsu rutīnas uzvedība un pārliecības un paradums par šo vietu pārveidos Norvēģu un Japāņu horeogrāfi Haini Avdāls un Yukiko Shinozaki kopā ar Latvijas mākslinieku apvienību Ieva Krišs uzburot laikmetīgās dejas izrādi aizņemtā ainava. Latvijas radiokurs Kaspara Putniņa vadībā atskaņos amerikāņu komponista Mortona Feldmana maģisko kompozīciju Rotko kapela, kas ieskauj, mierina un dod spēku. Tāpat kā Marka Rotko kapela Hjūstonā, šis skaņdarbs klausītājiem būs kā iekšēju pārdomu vieta. Svētdienas rītā pašas mazākos draugus gaidīsim uz Lienas Šmukstas radīto sajūtu izrādi Gadalaiki, kur skatītāji kopā ar aktrisēm Rūtu Dišleri un Ilzi Bloku caur spēli, mūziku un kustību varēs piedzīvot allažu mainīgo dabas pasauli. Festivālu noslēgsim ar jaundarbu, vedot pārdomās par to, kas notiek pēc tam, pēc dzīves. Izcila mākslinieka komanda pianists Roberts Flaits, Rihards Plešānovs un dzejniece Madara Gruntmane īpaši festivālam radīs rekviēmu nezināmajai pēcnāves dzīvei.